Šīs ir pieci. Nu, labs vakars, Jāni, labi vakar, Nik. Labvakar. Labvakar. Kā iet? Ļoti labi. Ziema ir, varētu teikt, atnākusi. Un, ar ziemas sporta veidiem visādiem. Jā. Mēs, varētu teikt, esam pārrunājuši gan bobsleju, esam aprunājuši, gan esam runājuši ar skeletonu tēvu Dainu Dukuru. Tad mums ir palicis viens tāds sporta veids, ļoti svarīgs sporta veids ziemas, par ko mēs neesam runājuši. Un tas būtu? Kamaniņu sports tiks šodien aprunāts. Tas ir vienīgais, ka Jānis minēja, kas palicis. Neatstāsim viņu, neapbiežosim, runāsim arī par kamaniņiem. Varbūt vēl viens, kas palicis. Par ko mēs pārnāsim biatlons, jā, bet tas no, noteikti. Bet no saucamiem Renes sporta veidiem mums ir palicis palikušas kamaniņas un mums šodien pie mums ciemos būs Mārtiņš Rubenis ar savu audzēkni Kristēru Aparjodu. Mārtiņš un Kristers būs maķinīti vēlāk viesos pie Jāņa un Nika un jāatzīmē, ka ar mūsu šīs dienas viesiem saistīts ir arī tāds zināmā veidā konkurss jeb jautājumu uzdošana. Jums ir burvīga iespēja uzdot Mārtiņam Rubenim un arī Kristeram jautājumu un par šo šī te jautājumu uzdošanu arī tikt pie burvīgām balvām, pareizi. Jā, balvas tiešām ir tāds balvas scenāradzēts. Es jau redzēju, kā abiem atstiņas iemirdzējās čeļiem, ka ieraudzīja balvas. Tas ir mums vai kam vai kādam būs jādod? Nē, šoreiz tas nav mums. Tas tur ir gan tēkrekls, gan jaunais kamaniņu kalendārs, gan arī bandana, gan arī vēl bukletiņš. Un tā kā, jā, balss ir ļoti labas, tā kā aicinam visus uzdot jautājumus. Jā, mēs arī tāds balss gribētu. Tā, kad viss, kas tev ir jādara, klausītāji ir jāuzdod jautājumus. Un, ja tos jautājumus patiks Mārtiņam un Kristeram, tad tu tiec pie balvas. Jāsūt jautājumus jau šobrīd uz 2020550 vai Twitterī @5brauc. Un tad no viss būs tā, kā vajag būt. Bet sāksim pirms intervijas ar... Top 5 notikumi sportā. Tātad pirmais nedēļas notikums. Novāks Džokovičs 4. Gadu pēc kārtas ir triumfējis ATP World Tours finālos. Viņš ir pirmais tenisists, kurš šādu te sasniegumu ir veicis, tātad 4 gadus pēc kārtas. Grupas cīņās viņš pieveica attiecīgi Japāni Nishikori, Čehu Tomašu Berdihu un zaudēja Rodžeram Federeram. Pēc tam pusfinālā diezgan vieglā spēlē, tomēr tā varētu tikt pārsteidoši vieglā spēlē ar 6-3 un 6-3 tika galā ar Rafaelu Nadalu. Un finālā viņam bija iespēja atriepties Rodžeram Federeram par zaudējumu grupu turnierā, ko viņš arī veiksmīgi izdarīja ar 6-3 un 6-4 pieveicot Šveices tenisistu. Kā pats Džokovičs atzina pēc šī te triumfa, viņš izbauda katru šādu mirkli un par šādām uzvarām pret Roger Federer, kas tomēr viens no viņa varētu teikt tādu jaunības dievu nelka, viņš ir sapņojis visu savu bērnību, jaunību, bet tāpat laikā Federeris atzina, ka kaut viņš spēlē daudz labāk kā pagājušajā sezonā, kad viņam tas sniegums tomēr nebija tik labs, tomēr šogad viņš Džokoviču nevar pārspēt un Džokovičs šobrīd ir numuru viens tenisists pasaulē un Džokovičs šogad ir pabeidzis ar 11 tituliem, tā skaitā 3 no 4 Grand Slam tituliem, kas ir lielie turnīri Austrālija, Amerika, Francija un Wimbledonam. Un kopā viņam šobrīd jau ir 10 šādi Grand Slam tituli, tā kā Džokovičs šogad dominēja un nav brīnums, ka viņš uzvarēja šajā turnīrā. Jā, treknu punktu liekošam šim visam virs ir jāapsveic gan sevi, gan jūs, kad esat tiešām liecinieki tenisistam iespējām, kas ir visu laiku iespējams labākais pasaulē, tā kā ir tiešām īsāk sakot leģenda. Otrais nedēļas notikums ir basketbols. Latvijas sieviešu basketbola valstsvenība sestdienā 21. novembrī principiālā spēle uzvarēja kaimiņu komandu Lietuvu ar rezultātu 75-72. Pats bijušo spēli priecē arī tas, ka daudz skatītāji bija sanākuši. Un mazajā olimpiskajā sporta centrā viss bija aizpildīts. Un atmosfēra bija lieliska, bija gan neitrāli, kā saucamie Latvijas teātra fani, kam bija arī sportiskie fani, kas izmantoja bungas visu pārējo. Katrā ziņā Latvijai tas palīdzēja un pelnīt uzvara 75-72 un individuāli noteikti jāizceļ ir ilgadējā līderi, kas starp citu arī saņēma Latvijas gada basketbolistas balvu šogad, Jēkabsone Žogota, kura guva 15 punktus, tāpat ir jāuzteic vairākas spēlētājas, tāpat ir Teilāni, kas atgriezās izlasē ilgadējā spēlētāja Baško Melnbārde, un man noteikti gribas vēl izteikt arī Ditu Rozenbergu, kura, var teikt, savu enerģiju palīdzēja izlasēji tieši spēles grūtākajos mirkļos, un pati viņa guva 6 punktus, 4 pārtvertas bumbas, 6 izpriecētas piezīmes, un kas pats galvenais pretinieku saspēles vadītāji lika kļūdīties 10 reizes, kas ir ļoti iespaidīgs rādītājs basketbolam, un vēl pie sieviešu basketbola jāpiebilst tas, ka ir notikusi vēl viena sensācija šajā grupā. Lietuva pamanījusies zaudēt ir Slovēnijai, tā kā šī grupa ir ļoti interesanta, 3 komandas Lietuva jau 2 zaudējumi, tā kā kaimiņu basketbola nācija ir lielas problēmas tieši sieviešu frontē, var teikt. Var teikt, tā daudz varbūt bija tā nedaudz bažīgi, kā būs tagad pēc virsņa, tam ir ļoti augsts klasteris, bet ar Zībardu arī tā spēlē.
uzdevums nebija tik slikts un nevar sūdzēties nu galīgi par. Es teikšu tā, ar tādu sastāvu pat es kā treneris, manuprāt, labi, uzvarētu, bet ļoti labi nospēlēt, jo nu sastāvs labākais pēdējos 5 gados noteikti, tā kā. Sastāvs lielisks trenerim iedots un treneris, protams, arī prasmīgs, tā kā visi cieņi apsveicam vēlreiz Latvijas izlasi. Tieši tā, kā trešais mūsu nedēļas notikums Meteolu pārliecinoši saglabājas vietu Latvijas futbola virslīgā, summa ar 9-3 sagrāva Valmieras komandu. Pārspēlēs par vietu virslīgā tad tikās Valmiera, kas ieņēma otro vietu pirmajā līgā un Meta, kas palika pēdējā 7. Vietā virslīgā. Ja pirmajā mačā vēl Valmiera tādu tomēr kaut kādu pēristību spēju izrādīt un noturēt rezultātu 1-3, kaut gan tas mājas spēlē 1-3, tas nav nekas tāds tad pozitīvs. Tad otrajā spēlē parādījās tomēr šis starpības starp virslīgas un pirmās līgas līmeni un Meta pieveica Valmieras komandu ar 6-2 un summā 9-3 graujošais. Tā kā šajās pārspēlēs mēs tiešām redzējām šo līmeņu starpību, kad ir gan daudz roba aizsardzībā, gan arī vidējā līnijā, gan ir nav tik ātra pārēja uzbrukumā šīm pirmās līgas varbūt ne pašai top komandai, bet tāda viduslaņa komandai un tomēr nav vēl gatavs spēlēt virslīgā. Bet tomēr nākamgad redzēsim mēs gan Metu, gan arī jauno komandu no pirmās līgas, kas ir Dinamo Karamba. Ļoti ambiciozs komanda, kas triumfē diezgan pārliecinoši pirmajā līgā un ar lielām ambīcijām ienākusi virslīgā un budžets tā kā aizklusēs runājām, tai komandai būs šo nevairāk nemazāk kā 400,000 eiro. Tā kā ļoti ambiciozs klubs un redzēsim, kā viņam nākamā sezona veiksies. Jā, nu piebilstot vēl par šīm pārspēlēm, noteikti jāpiekrīt, ka Dinamo komanda ir ļoti ambiciozs un visdrīzāk no šī nosaukuma pazudīšu Karamba un Baumo, ka pat šis Dinamo iešaut pat tā kā zem hokeja sistēmas, bet tas ir, protams, Baumās tikai un tā kā šai komandai esot lielas ambīcijas un arī budžets, kā redzam, ir diezgan priekš Latvijas futbola spēcīgs, tā kā redzēsim, cik nopietni šī komanda spēs iet. Budžets ir kāds 4. 5. Tieši tā, un redzēsim, cik komanda... 400,000 ir daudz. Futbolā, jā, tas ir Latvijas virslīgā, jā. Un redzēsim, kā ieies komanda, jo zinām, ka mums tajā Latvijas virslīgā ir tie tādi pienācēji Jūrmalas, Spartaki, kas parasti sezonas sākumā daļā ir, jā. Sākumā un kādi viņi bija beigās, to mēs paši zinām. Izpārdo visus tos leģionārus un komanda vidusdaļā viņi, protams, ir, bet... Nu... Tieši tā, un diemžēl tas Latvijas futbolam ļoti tipiski, ka šādas komandas ambiciozās uzrādas, bet kādā mirklī pie pirmajām neveiksmēm vai pirmajām finansiālām problēmām šī komanda pazūda. Un jā, un noteikti tev jāpiekrīt arī tas, ko mums šeit ir viesi teikuši futbola, ka nākuši, ka šī starpība tomēr starp pirmo līgu un pat pirmās līgas augšgalu un virslīgas apakšgalu ir milzīga, tā kā nu, rezultāts tiešām tāds likumsakarīgs un Metas komanda saglabā vietu virslīgā. Ceturtais nedēļas notikums, jā, ir FIBA Eiropas kausa I grupā, lieliski turpina spēlēt Kārļa Muižnieka vadītā Ventspils komanda, kas pieveica jau otro reizi pienoža žvaigznes komandu un pārliecinoši ir dominējuši šajā grupā 5 uzvaras izcīnītas un nodrošinājusi jau vietu otrajā kārtā, kur zināms jau, ka pretī nāks jau nopietnākas komandas, nāks Beļģu Antwerp Giants komanda. No B grupas, kas uzvarēja šajā grupā, tāpat nāks Latvijas basketbolam, jau var teikt, ļoti labi zināmā komanda Čez Nimburg, kas katru gadu viesojas pie VF Rīgas komandas VTB ietveros. VF klients varētu teikt. Jā, bet komanda ļoti, man patīk šī komanda, viņa ir tāda stabila čehu vērtība ar labiem vietējiem spēlētājiem, ir parasti piesaistīta arī kvalitatīvi ārzemju spēlētāji. Ļoti labi izveidots modelis. Tieši tā, un komanda ir ilgadāja, un ja salīdzinām to pašu VF, tad komanda ir nu, tāda stabilāka, un viņa zina, kur spēlē un viss tā. Patīk tā sistēma, kā sakārtot, tā kā Ventspilī būs nopietni pretinieki, un trešais pretinieks būs kā labāka, viena no labākajām trešo vietu ieguvējām, un kas interesanti, tā var gadīties arī kāda no šīs pašas Ventspils grupas komandām, tā kā novēlēsim veiksmi jau, protams, Ventspilī pēdējā spēlē, lai pabeidz bilanci šo grupas turnīru bilanci 6-0, un novēlēsim veiksmi arī nākamajās spēlēs. Kā mums pēdējais nedēļas notikums ir pasaules kausa izcīņas pirmajā posmā junioriem un jauniešiem kamaniņu sportā Lillehammeras trasē. Norvēģijā otro vietu izcīnīja Kristers Aparijots. Divu braucienu summā Kristers piekāpās tikai vācu jauniem talentam Markusam Hummelam un izcīnīja sudraba medaļu. Citi mūsu juniori Gunārs Bergs palika 7. No 19 jauniešiem un Kristera māsa Kendija finišēja tikai pirmajā braucienā, bet otrajā braucienā piedzīvoja kritienu, bet vairāk par startiem gan Lillehammeras trasē, gan vispār gatavošanās sezonai mēs uzzināsim no paša Kristera un arī viņa trenera Mārtiņa jau pēc brīža. Mārtiņš Rubens un Kristers Aparjots būs šeit studijā jau pēc dziesmas un mums ir jāatgādina, ka Mārtiņam un Kristeram jums ir iespēja uzdot jautājumu sūtot to uz 20205500 īziņā un šodien pat divi jautājumi iesūtītāji tiks pie brīnišķīgām balvām, atgādiniet, kas būs balvā, tur ir vesels komplekts. Tātad pirmkārt tur ir T-krekls, otrkārt tur ir jaunā sezonas kalendārs,
Treškārt tur vēl ir bandāna un ceturkārt tur vēl ir bukletiņš. Tā kas tur ir? Bukletiņš. Nē, pirms tur. Bandāna. Tas ir tāds universāls, ko var likt gan uz nu cepuri, ka var izmantot kā cepuri, var izmantot kā rokas apsaitāts, nu, tie vēl tā ir balva, kas tas ļoti vērtīga, jā, jā, tā saucās bandāna. Jā, un aktīviem slēpotājiem, es domāju, tie, kas vispār ziemā grib, nu, var teikt cīnās pa kalniem un pateikt ziemas aktivitātes, tas ir ļoti vērtīga balva. Jebkurā gadījumā šis te viss balva komplekts ir tieši tā kā uzdot jautājumus labākos izvērtēs viesi un kāds man raksta, ir konkrēts temats, par ko ir jājautā. Principā labāk jau būtu par kamanīgu sportu, sportu, bet kāpēc ne par sadzīviskiem jautājumiem? Privāto dzīvi īsti nesalsim gaisā, bet... Nē, nu, lai jautā, ko vēlās. 20205500 vai Twitterī @piecibrauc. Radio Rings. Jau viesi šeit studijā aizskatrā atzīmē, ka šī esot tas kārtīgi sporta dziesma. Run and lose it all, Naughty Boy, Beyoncé un Eros Benjamin. Ir 6:21 minūte, labu vakar, ceturtdienā. Pieci brauc vēl līdz 7:00 un ceturtdienās mēs sportojam Radio Rings un viesi studijā. Aktuālā intervija. Pie mums šodien ciemos ir veseli divi viesi un viens no tiem ir Mārtiņš Rubenis, Turīnas bronzas medaļnieks, Soču bronzas medaļnieks un šobrīd kamerņa braukšanas treneris. Sveicināt, Mārtiņ! Labvakar visiem! Izbīs DJs, jāatzīmē! Pēc pie tā mēs pieskarsimies un otrs mūsu viesis ir Kristaps Aparjots. Tajā jaunais talants, var teikt, kamerņa braukšanas 2014. Gada pasaules kausa ieguvējs jauniešiem. Kā minēja jaunā cerība. Sveicināts! Laik. Pirmais jautāšu Mārtiņam ar mūziku esi uz tu, pastāsti par savu mūzikas gaitām nedaudz un vai šobrīd turpini ar mūziku nodarboties? Man liekas, ka tam ir vajadzīgs vēl viens raidījums, bet katrā ziņā mūzika man visu laiku ir pavadījusi un tad, kad es pats braucu ar kamanām un mēģinu kaut kā sevi nokoncentrēt sacensībām, tad mūzika vienmēr bijis tāds labs atsloks, kas palīdz galvu sakārtot un sagatavoties šiem te startiem. Un, protams, ka šī te mūzikas gauma arī gadiem augot ir stipri mainījusies, un, bet es domāju, ka katram cilvēkam ir savas kaut kādas vibrācijas, kas to visu palīdz dzīvē līdz iznest. Ko tu klausies Beyoncé Runin, tad, kad tu nodarbojies ar sporta lietām? Man liekas, ka tad viņa vēl nebija dzīmusi. tagad tu ar kaut ko tagad, pasportot ar Tagad paskrienu. Pašlaik es mēģinu klausīties vairāk to, kā skan kalvans uz ledus. Nu labi. Tavs DJ vārds bija DJ Betons, kā tev viņš radās? Ļoti interesants tāds. Tā bija gaužām tāda sena nejaušība par to, kad bija viens mūzikas projekts un pasākums, kur veidoja man sens draugs. Vārdā Knābis arī viņš droši vien arī laba kļička. Arī laba kļička. Bet tajā laikā viņš vienkārši nezināja, kas būs tas DJs, kas spēlēs viņa pasākumā, bija plakāti jādrukā, un viņš bija vienkārši ierakstījis DJs Betons, un kaut kā tā trāpījās, ka tas man pielipa un uz ilgu laiku. Labi, kungi, pievēršamies sportam. Jautāšu Kristaram, kā uzsāk vispār savas sporta gaitas, un vai kamiņu sports bija pirmais, kas bija tas, kurš jā, to es gribu darīt? Nē, nu, savas kamiņu sporta gaitas, protams, man mamma Aiva Aparjota. Arī izbīvis kalnībraucēji. Nekas tīs neatlika, ja kamaniņas nu, mājā stāvēja kaut kur garažā. Kā saka latvieši šūpuli ielika. Jā, iesēd. Ielika kamaniņās uzreiz. Kamanās, jā, 11 gadu vecumā. Bet nu, tāpat jau pirms kamanām bija baigi aktīvs un jau skolā, tur pirmajās klasēs jau skrēju sporta pulciņiem un darbojos visu. Bet vai nebija tā kaut kāds spiediens vairāk, tā ka tieši ar kamaniņu sportu, nevis kaut kāds cits sporta veidu jānodarbojas? Man liekas, ka nē, es visu darīju tajā laikā, kad bija ļoti mazs, un tad tā arī sanāca vienkārši tā, ka ģimenē jau aizgājies tas kamaniņu sports. Kā tev, Mārtiņ, kā tu uzsāki sporta gaitas, vai kamaniņu sports bija tas, tev bija tas pirmais un vienīgais, vai sākumā bija kas cits iekritis sirdī, teikšu tā? Nu, man viss kaut kas interesēja, bet skolā patiesībā tāda laba, patīkama vai nepatīkama nejaušība otrajā klasē uz skolu mums atnāca basketbola treneris un prasīja jaunajiem puikām, kur tad gribētu nodarboties ar basketbols, arī pacēla roku. Bet pēc kaut kāda laika es uzzināju, ka man tomēr nav paņēmuši un kad iemesls tam esot tas, ka man klases audzinātāji pateiks, šit to puiku jūs galā netiksiet. Un tad nācies man gaidīt vēl vienu gadu, kad uz skolu atnāca kamaniņu sporta treneri un prasīja, kurš tad grib ar kamaniņām braukt. Un kad trešajā klasē, kam ir priekšstats par to, kas ir kamaniņu sports. Un skaidrs, ka tur ir sniegs, jautrība, bērni, un ja jābrauc no kalna lejā vēl un to pa sportu sauc, tad, nu, tad jāiet tajā virzienā. Un kurš tev bija pirmais treneris? Manuprāt, kad pirmā trenera bija mana fizkultūras skolotā Edīta Tuča. Mm-hmm. Un kā tev, Krista, ar tevi mamma? Pirmais treneris? Pirmais treneris vispār man skolā bija sporta skolotāja Dzinta Rēķi, Saugursto dzīvo. Un sievietes, pasies sievietes. Jā. Sievietēm spēks, jā. Un tad kamanās, jā, mamma iesēdināja.
Mārtiņ, tev tagad jautāsim par trenera karjeru. Kā pašam radās doma kļūt tieši par treneri? Es nezinu, man tā viss tā kaut kā organiski dzīvē noticis, un arī šī nav man tāda pirmā sastapšanās ar jaunajiem censoņiem. Bija tā, ka pēc Vancouveras olimpiādes es biju paņēmis mazliet tādu brīvāks divus gadus, kas nebija tāda pilnīgi brīva no sporta, bet es teicu, ka es būtu gatavs palīdzēt mazliet jaunajiem, un tad iepriekšējās jaunatnes pasaules ziemas olimpiāde, kad bija, tad man uzaicināja palīdzēt arī jaunatnes komandai, un kopā sanāca tāda laba sadarbība. Un tad par cik šogad ir tas otrais lielais pasākums, tad arī šeit teica, ka būtu varbūt manas zināšanas noderīgas. Par treniņiem runājot, iepriekš minēja, ka tavos laikos bija tā, ka nāca treneris uz skolu, piedāvāja, kuri grib trenēties. Kā ir šobrīd, kur var sākt trenēties un kā vispār tas, pieņemsim, skolēnam grafiku tas ietekmē? Man liekas, ka labākais veids, kā sākt trenēties, ir ieiet Kamuniņu sporta mājaslapā kamunis.lv un atrast visus kontaktus, vienkārši sazvanīties, atrast tos cilvēkus, kas ir tuvāk tai vietai, kur pats ir uzaudzis un dzīvo. Un tādā veidā atrast arī to ceļu pie Kamanām. Bet tagad kādi Kamaniņu sporta treneri dodās uz skolām un meklē jaunos talants vai principā viss ir paša iniciatīva? Jā, man liekas, ka gan tā, gan tā. Ir, protams, kaut kāda brīža, kad arī skolas mūs aicina un ir sava interese arī par to un bērniem ir interese. Un tad, protams, mēs viņu cenšamies tā kā tālāk nodot. Bet atkal tā otra atgriezniskā saikne ir tas, ka cilvēki paši meklē, jo ir redzējuši, kad ir tāds Kamaniņu sports un tiešām gribās. Es domāju, ka daudz vietu Latvijā var mācīties kaut ko tādu apgūt. Daudz vietu Latvijā, ne tikai kaut kur, es nezinu, Siguldā vai. Pilnīgi tikai noteikti. Kur būs apstākļi, lai braukt par trasi, lai jā? Pilnīgi noteikti būs, jo Kamaniņu daudz vietu, jā? Vai kā tur ir? No, principā viegli tikai ir pamats, manuprāt, ar Kamaniņu sportam un pēc tam tikai atliek noteiktā vecumā sāk darboties ar... Pa to var teikt treni. Nu, ja es atceros savus kaut kādus pirmos gadus Kamaniņu sportā, tad tie bija principā mazam bērnam esot, tie bija daudz visādu koordinācijas veiklības un skriešanas vingrinājumu, bumbas daudz spēlējām, tā lai fiziski normāli attīstītos. Tā kā treniņi ir jautri un interesanti, un Kamanās ir vajadzīgs pilnīgi viss, līdz ar to tā treniņa specifika arī nav tāda nomācoša kaut kāda vienveidīga. Pienīgi, man vienmēr skatoties tos Kamaniņus un tā, vienmēr bišķiņ bailes esmu izbraucis Siguldā ar to. Nu, uz riteņiem, kas ir tur vasarā, kur var izbraukt. Nu, tas ir diezgan pat ar to, bet es zinu, ka tās Kamaniņas un skeletoni tak vispār tur ir vēl ātrāk. Un tas ir diezgan... No drosmē tur vajag milzīgi būt. Man liekas, ka vajag tikai laicīgi sākt. Man liekas, vajag tikai laicīgi sākt, tad, kad vēl nav bail. Kad vēl nav bail. Skaidrs. Jautāšu Kristaram, kāds ir tas tavs dienas grafiks trenējoties Kamaniņās? Nu, pirmkārt, mācoties Murēņās, tur jau tas režīms tāds diezgan. No rīta līdz vakaram, ne? Jā, protams. Visu dienu septiņos pirmkārt celšanās, tad mēs ejam brokstīs un tas ir apmēram kādu pusstundu. Un tad astoņos sākās mācības stundas. Un tad ir pēc pāris mācības stundām ir pirmais treniņš. Un tad mēs notrenējamies. Un tad atkal ejam stundām, tad ir tikai otrais treniņš, divi treniņi dienā. Un pēc šī treniņa tad mēs atkal mācamies un tad ir, jā, mācamies un brīvais laiks un tad ejam gulēt nākamies 11. Nu jā, un šodien ir arī brīnišķīga iespēja nereti. Ir tāda iespēja uzdot arī viesiem jautājumus. Atgādiniet, Jāni, kas tad ir pie jums šodien studijā? Tad mums šodien studijā ir Mārtiņš Rubenis, Turīnas bronzas medaļnieks, Soči bronzas medaļnieks, šobrīd Kamaniņas braukšanas treneris, kā arī Kristers Apaļots, 2014. Gada pasaules kausa ieguvējs jauniešiem, jaunā cerība. Mārtiņa skolnieks tā varētu teikt, vai ne? Tieši tā audzēknes. Par skolnieku es viņu nenosaukt. Piedod, es man pēkšņi aizmirstu tās īstais vārds. Nu kā tad, kā pareizāk? Bet saruna mums ir gadījusies. Tā jau. Vienmēr cikot jautājumi. Jautājumi ir ienākuši, tad nu vairākus ir uzdošu no tiem, kas ir iesūtīts. Dzintars jautā, cik dārgs prieks ir nodarboties ar Kamaniņu sportu? Nu, ja tas būtu pašam viss jādara, tad lēts prieks tas nav, bet labās ziņas ir tās, ka Kamaniņu sporta federācija un arī tā kā visa šī te sistēma, kā ir izveidota šī te sporta sistēma Latvijā, tad viņi ir balstīti uz to, ka Kamaniņu braucējiem tiek iedots treneris, tiek iedots kamanas, tiek iedots arī ekipējums. Un vienkārši ir vajadzīga šī te vēlēšanās uzsākt un pamēģināt, jo, protams, ja tu pamēģināsi un tev tas nepatiks un atstāt sev mājās nolikts ragaviņas stūrī, tad pilnīgi noteikti, ka neviens tā nedarīt.
Bet Kamuniņu sporta federācija nāk pretī un šo te iespēju dot katram, kuram ir vēlme pamēģināt. Principā atliek aizbraukt uz Siguldu un viss ir uz papilātes. Tā var rezumē teikt par Kamuniņu sportu. Principā jā, sameklējiet kontakts Latvijas Kamuniņu sporta mājaslapā kamanas.lv. Sazvaniet treners un uz priekšu. Pār visam vienkārši ir vēlme, tā kā principā viss tālāk aizies. Tā kā vajag, protams. Tā kā pa diedziņu, kā saka. Renārs jautā, kā bija pirmo reizi no vīru starta? Esot augšā, ir pa ko padomāt, ne? Kam viņš to jautā? Es nezinu. Jā, atbildi abiem, es domāju. Kāpēc vienalga, kuram ir ko atbildēt. Ļoti laba sajūta. Ir tāda sajūta, ka tu beidzot esi izaudzis. Beidzot es staigās gar trasu un skaties, kā tie vīri tur brauc un kā viņiem tur viss sanāk. Nu, kad tu pats nobrauc un saproti, ka tas nav nekas neiespējams, tad tā sajūta ir laba. Liekas, ka nu, tā bišķi paaudzies esi. Man vismaz bija tā. Kā tev, Kristē? Nu, man bija bail, man liekas, pirmajā reizē. Es domāju, ka... es tur uz kā paukšā ieradzīju to startu un tad, tā kā, teiksim, acis skatiņiem tādā varbūt tās. Ārmats, ko tagad notiks? Jā? Apmēram, jā. Un tas arī tā sajūta pavadīja arī visu laiku, kamēr tu aizgāji? Nē, nu, tā, kad iebrauc trasē, tad jau... Viss tā kā nomierinājās. Jā, viss notiekās, viss kārtībā. Klau, Gunts jautājums šāds, vai abi vīri nevēlētos kādreiz pamēģināt braukt vienā trasē reizē un ar kādu nu, sacensties tā kā rallijā, protams, speciāli pielāgotā trasē. Vispār ir tāda iespēja, taču nav, ne, kur pasaulē. Nu, tas iespēja. Īsti varētu neizdoties, vismaz kaman trasē. Es zinu, ka mēs vasarā treniņos esam mažojoties braukuši, varbūt, ka to nedrīkst stāstīt, bet mēs esam braukuši viens aiz otru. Un tā, kad roller kamanā, un kad piebrauc otram no aizmugurs klāta kājām bišķi pastumu, bet tas bija gaužām lēnas kamanas, un tad varēja tā mažoties, bet šobrīd vairāk tā neviens nedara. Interesanti, jā. Kur ir labākā kamaniņa trase? Kristaps pieredzē, tā Kaspars jautā. Labākā? Man liekas, priekš mans nav tādas labākās. Man visas ir labas un vienādas, var teikt. Parocīgākā varbūt tā varētu noformulēt, kura tev ir pašam liekas šķitas tāda, nu? Nu, ja neskaits Siguldu, pieņemsim. Nu, es, ja godīgi, tad Siguldu nav viena tā parocīgākā trase priekš mans, kā varbūt citi domā, kad cits sportists saka, kad reku tev... Mājas trase. Jā, mājas trase un tūlīt tās, nu, tika būst no tevis rezultāti, bet, nu, es nezinu, man, es kaut kā to tā nejūtu un... Un es tā nevaru pateikt, kur man tieši trase būtu tā parocīgāka. Kur tev varbūt pagājušajā sezonā grūtākā bija tāda, kur tev problēmas vairāk radīja izbraukt? Tur tas ir grūts jautājums. Šķiet, ka problēma nebija tā kā es tā pastāstu. Labi, tā, Tūmis jautā, pirmkārt saka, paldies Mārtiņam par atdevi kamaniņu sportā, visu cieņu lepojos ar tādu sportistu, un viņš jautā, kāds ir bijis smieklīgākais gadījums sacensību laikā. Nu, man liekas, ka kamanās smieklīgi gadījumi nemēdz būt. Ir cilvēki, kas smējās pa kritieniem, bet tur nekā smieklīgi nav. Ir cilvēki, kas smējās vēl pa kādām cita neveiksmēm. Bet arī tur nekā smieklīgi nav. Bet kamaniņu sportā pēc kritienu vismaz pašam sportistam noteikti smieties negribas un daudz, kas ir jāpārdomā, lai vispār sēstos un braukt nākošo braucienu. Nav gadījies arī nokrist, nu ne tikai trasē, bet piemēram ejot kaut kur, nu stiepjot to savu braucamo un kaut kur žang zemē. Tur taču arī kaut kur sniegs, ledus un apkārt. Nu, es tā īsti sev neatminos, bet es zinu, ka tādi gadījumi ir bijuši un tas arī nav nekas smieklīgs, jo tad, kad tev kamanas piezemējās ar slidām uz asfalta, un tu saproti, ka tev ir sacensība brauciens un ka to tev nav iespējams sataisīt, tad jā. Tas tik smieklīgi nav. Tāda nav gan, tā kā nesmējieties par kamaniņu braucienu. Oskars Ķēlpi Twitterī jautā un vēl, manuprāt, bija tāds jautājums rīciņā, vai jūs esat izmēģinājuši braukt arī ar skeletonu vai bobu? Es esmu braucis ar skeletonu, bet ar bobu neesmu. Nē, es neesmu ne ar vienu, ne ar otru, bet labprāt to pamēģināt. No cik gadiem var sākt nodarboties ar kamaniņu sportu mijā jautā? Man liekas, ka 9 vai 10 bija. Es nezinu. Es pareizi atceros, bet es domāju, ka jāzvan treneriem, jo šīs grupiņas tagad vairākas tiek veidotas un ir jaunāk un mazliet vecāk sportisti, kas parādās. Tā kā tas ir vienkārši jāuzdod jautājums jau tālāk. Vēl ārājas, ja nemodos, jā, jautāt Vitrī. Kā tas var būt, ka latvieši ir Siguldas trases nobraukuši miljonus reižu acīm ciet, bet atbrauc vāciets un viņi nē? Nu, es Siguldas trasi neesmu nobraucis nereiz acīm ciet atzīšos. Nē, bet es, viņš duršana domās, tā kā, nu, jau, nu, tā kā, rādu, nu, tā kā, tu jau izbrauc, nu, pirms trases, jau izbrauc galvā, jau, tā kā, nu, to trasi. Nu, pilnīgi iespējams, tā dara patiesībā visi sportisti, arī vācieši atbraucot, brauc trasi no sākuma acīm ciet un pēc tam acīm vaļā. Bet, nu, šodien pat no rīta skatījos treniņu un labākais vācietis, kas iepriekšējā pasaules kausa posmā bija pirmais, tad viņš uz vēderu piezīmējās 14. Virāžā un atmuguriski iebrauc 15. Tā kā nav tā, ka visiem iet viegli un trasa tiešām ir sagatavota ātra un laba, bet, nu, Siguldas trasa tādas kļūdiņas nepieļauj.
Vēl pāris jautājumu ātri. Edgars jautā, kā nezaudēt motivāciju sportam pašos drūmākajos brīžos? Tas ir ļoti labs jautājums. Balvas cienīgs iespējams. balvas cienīgs jautājums un vēl viena raidījuma cienīgs jautājums. Bet tas, ko es priekš sevis sapratis, kad ir šie te grūtie brīži un katram cilvēkam tā dzīvē pienāk, neviens no tā neaizbēgs. Bet vienkārši saprot, ka uz šiem brīžiem var paskatīties atšķirīgi, var paskatīties uz to, kā uz pārbaudījumu un uz to, vai tiešām tu esi gatavs iet to ceļu tālāk, vai vienkārši tā, padoties un pēc tam atkal sajusties tā nelāgi. Un man bieži vien ir gadījies tā, ka pēc kaut kāda kritiena vai kādām neveiksmīgām sacensībām liekas, viss tā kā varētu karināt tās kamanas vadzī, bet ir kaut kas tāds, kas... kamēr tu neesi to pamēģinājis, ir grūti pat pateikt, kas tas ir, kas mani noturējis tajās kamanās. Es gājis gan hokeju spēlēt, gan ar snowboardu braukt, bet tad, kad ir bijis laiks kamanām, tad vienmēr viss pārējais tā kā pabīdies malā. Tā kā es ticu, ka ir arī kaut kāds likteņpirkstam tam visam tas klāt. Vairāk izskatās mīlestība, es domāju, ka īsāk sākot mīlestība pret to sportu. Un laikam tas kamanā. Tev vienkārši ir domāts dzīvē, ka tas tev ir jādara un acīm redzot, tas tev ir jādara. Jā. Un vēl ātri ar cieņu Kristīnu atvainojos no slaukstiem jautāt, cik ilgi nodarbojas ar kamaniņu braukšanu, lai kļūtu par profesionālu kamaniņu braucēju? Kurā mērķī tu kļūsi par profesionāli, var teikt tā? Tad, kad tu saproti, ka tu gribi to darīt arī tajā brīdī, kad nesanāk. Skaidrs, labi, tālāk jautājumi jums ir Niks. Noslēdzam arī vēl tēmu par treniņiem. Zinām, ka Vācija, Amerikā, visās lielajās valstīs vairākas trases. Vai ar vienu trasi pietiek, lai pilnībā sagatavotos sezonai un startiem? Jo, zinot, vairāk ir bobslejs, skeletons, tomēr trasi ir jādala, vai pietiek ar vienu trasi tādiem, lai sagatavotos? Lai sagatavotos tādas pirmās iemaņas pietiek ar vienu trasi, bet ja ir vēlēšanās braukt augstā līmenī un startēt sacensībās, tad noteikti ir labi izbraukt vairāk trašu turnei tieši pirms sezonas, lai mazliet pierastu pie šiem dažādajiem apstākļiem. Vai varētu teikt, ka Siguldā viss ir kvalitīvi nodrošinās, lai varētu sagatavoties pasaules kausa posmam? Pilnīgi noteikti. Trasi ir ļoti labā kārtībā, ātri un arī laika apstākļi mūs šobrīd lutina. Tā kā jaunajiem censoņiem būs kārtīgi, ko turēties pie kamanām. Vēl nedaudz runāt par pašu treniņu procesu. Vai tu, Mārtiņ, kā jau pieredzējis kamaņu braucējs, esi kādas varbūt savas īpašas tādas knīpas vai tādas gudrības ievies Kristēru kamaniņu braukšanas tādās prasmēs? Es nezinu, par prasmēm droši vien tas ir Kristaram pašam jāprasa, ko viņš no tā, ko es teicu, ir sadzirdējis. Jo nevienmēr ir tā, ka tas, ko pasaka, to sadzird. Viss ir kārtībā. Viss, ko Mārtiņš man stāst, tas... Tiek uzklausīts. Lai ir grausība. Tiek uzklausīts un tiek arī izpildīts. Labi, vaicāšu Kristaram, kādi tev ir tuvākie un tālākie mērķi šai sezonai un varbūt piecām sezonām uz priekšu? Šai sezonā man ir visticamāk, kad būtu tas galvenais starts sezonas beigām. Tas ir tā kā jauniešu olimpiskās spēles, kas Norvēģijā notiks. No aizmirskura februāra 12. Laikam. Jā, un tad tur ir diezgan augsts mērķi man. Un tādā 5 gada vilcienā, kāds ir tāds, varbūt tālējušāks mērķis nolikts? Aiziet uz lielo izlasu un labi startēt. Un kā tev, Mārtiņ, tev kā tavi mērķi, kā liku audzēknis, lai sasniedz? es ar tiem mērķiem ir viena lieta. Es saprotu, ka svarīgi ir tas, lai pašam ir tāds miers sirdī un vēlēšanās darīt to darbu. Un saprast, ka tas ir tāds kārtīgs posms, kam ir jāiet cauri, kad ir jābūt gan šī te neatlaidībai, gan pacietībai, gan arī jāmāk pārkāpt pāri kaut kādiem brīžiem, kad kaut kas nesanāk, un jāaug kā personībai, un tad jau viss būs kārtībā. Un labā ziņa, kad šogad ir šīs te pasaules jaunatnes ziemas olimpiāda, bet nākošā gadā ir pasaules junioru čempionāts Siguldā, kur arī vēl Kristaram būs iespēja parādīt sevi. Un kā tev vispār izskatās jaunā junioru paudze Latvijas kamaniņu sportā? Tas talants ir tāds ļoti liels potenciāls? Par to kopējo bildi, jāsaka godīgi, tad vēl par šo te pirmo mēnesi es īsti neesmu pat paspējis visus kārtīgi apskatīt, bet, protams, ka mēs strādājam un izkristalizējās lietas, kad kādam varbūt kamana nav bijis īsti kārtībā, tu sakārto to kamanu un redz, kad sportists pavisam citādāk sāk braukt, tā kā tas ir tāds process, kur tā ar vienu zīmogu nepateiks, kad šitais būs. Labi, kungi, ir pienācis laiks, manuprāt, izvēlties labāko jautājumu, kurš vēl pēdējais, uzvēlētājs pāris jautājumu jākas par. Vai tas ir bīstami? Kas šodien nav bīstami? Vai ne? Perfekti. Tātad divi jautājumi, jums ir jāizvēlās divi no tiem jautājumiem. Katrs vienu var izvēlēties. Jā, varbūt arī tā. Kas palika atmiņā, varbūt, kam mēs dodam tās balvas, par kurām stāstiem atgādina vēlreiz, kamēr jūs domājat, Nik, kas ir balvās? Balvās ir lielisks komplekts, kā krekls.
Kāds bija tas pareizs nosaukums tam, kuru mēs jau paši meklējām ilgi? Nē, Buffs? Es pat neatceros, tie, kāds cetrītē. Rakstīja. Buffs, jā, Buffs. Komplektā, iesāk sakot, ir bandana, ja Buffs, kā mēs viņu nodēvējām, krekls, sezonas kalendārs, krāšņas, kā arī buklets, tā kā tūlīt kāds no divi kādiem no tiem gribētos tur visiem tiem sponsoriem. Man tieši to Buffu gribētos, bet nu saņems kāds klausītājs. Saņems kāds, jā. Nu, es tev klausījos tad, kad jūs teicāt par to Van Damme. Es domāju, kas tas tāds tā pa gavalu, bet domāju, nu, ja es būtu klausītājs, es nu, gribētu balvā Van Damme. Noteikti, jā, īpaši sievietes Van Damme gribētu mājās. Vai par kādu Van Damme? Van Damme. Par bandanu? Bet tas jau nebija jautājums. Tādā DJ prasī... mēli. Ā, tas vienkārši prasīja, vienkārši, kas tas bandanu vai bufi, jā? Tad tam, stāv. Labi, vēl ir ordinēli labi. Un otram varbūt tad kādam... Man liekas, ka vajag kādu nu, tādu racionālu jautājumu par kas bija... Tiešām... Par motivāciju? Nu, tu teici par to, jā, ka tev vesels raidījums vajadzīgs. Rekuri, par motivāciju patīk Kristaram. Tas ir viens, tad mēs ņemam kā motivācija ir viens, kas labais un otrs, kurš būs... Van Damme? Nu, Van Damme, nu kas tas bet? Nu, bet tas nav par kamanām. Nu, labi, bet... Mums jāmeklē cits. Nu, droši vien, ka tas par to iespēju mācīties un sākt nodarboties ar kamanām, kas tam ir nepieciešams. Par līdzekļiem, vai ne? Tas sākumā, jā. Okay. Kāda līdzekļa nepieciešama? Skaidrs, ar šiem cilvēkiem mēs sazināsimies pēc raidījuma. Jo jūt, ka viņiem ir tā vēlēšanās, tā kā ir jau noteikti vajag arī tad kalendāru. Ļoti labi. Labi, kungi, teiksim jums milzīgu paldies, ka ieradāties. Ļoti interesanti pastāstījāt par kamaņu sportu, arī par savām karjerām, un mēs novēlam pašus augstākos mērķus gan šajā sezonā, gan nākamajās piecās, un cerēsim, ka olimpiskās medaļas jau tuvākajos gados arī kamaņu sporta atgriezīsies, var teikt, vīriešu konkurence arī Latvijai. Paldies jums. Paldies. Tikā Mārtiņš Rubēns un Kristers Aperjots bija šeit radio ringā, bet mums vēl ir medaļu laiks. Medaļu laiks. Tieši tā un pirmo medaļu mēs dodām Jeļenai Prokopčukai, vai nosauks viņa pa nedēļas veiksminieci. Jeļena pēc Osakas maratona triskārtie čempiona Tatjana Šmirko diskvalificēta uz 4 gadiem. No 2011. gada viņas rezultātē kanulēt, informē Ukrainas vieglatlētikas federācija. Līdz ar to var teikt, viegli iegūta zelta medaļa pat bez starta galu galā. Bet vai Jeļenai no tās būs baigā, nu, tāds prieks. Da, protams, tas sportistam parasti nesaka nekādu prieku, bet tai pašā laikā atzinība kurā gadījumā. Tieši tā, un 2015. gada Osakas maratona otrās vietas ieguvēja Jeļena Prokopčuka tiks pasludināta par uzvarētāju. Nedēļas atgriešanās brits Davids Hayes atgriežas profesionālajā boksā, pēdējo cīņu viņš aizvadījis pirms 3 gadiem nokautējot citu britu Dereku Chisoru, un kā pats Davids Hayes atzina, tie bija 3,5 gari gadi ar daudziem kāpumiem un ritumiem, bet Haymakers, kā viņš sev ir nosaucis, beidzot ir atpakaļ. Un, Haymakers. Haymakers, jā, tā viņš sev nosaucis, un man ir jauna komanda, jauns skatījums, un jau iedvesmo, lai sasniegtu savus mērķus, un nākamo cīņu viņš aizvadīs 2016. Gada 16. Janvārī, kad Londonas O2 arēnā tiksies ar austrālisti Marku Demori. Nedēļas drosme dodam Dinamo Rīgas hokejistam Sestito, kurš spēlē pret Soči komandu, nebaidījās izvicināt dūres ar divmetrīgu kā gan viņam gāja, bet nu... Geros pēc, Aleksandrs Semjonov noteikti ir jāpiemina, tā var teikt čukstus, ka atrāvās no šī Semjonova iekšās. Bet nebija tik trāk, viņš tomēr nocienies tā, ka neļauj izdarīt pretniekam vismaz sitienas. Viņš pats varbūt neizdarīja sitienas, bet neļauj pretniekam tā teikt sev piedauzīt. Tieši tā, kopsvilkumā vienkārši bija neliels tāds dāvis pret Goliāta epizodu, bet katrā ziņā visu cieņu par drosmi un mēģināja laust spēli, tā kā jausteicis spēlētājs un katrā ziņā, bet visu cieņu, drosmi liela. Nedēļas balumute Andris Rihards pēc uzvaras pār Valmieras komandu atzina, kad pārspēles nav nepieciešams, kaut arī viņa komanda metē lū jau kuro gadu tajās piedalās un knāpi paliek virslīgā, tā kā, nu, vai tiešām vajag šāds izteikums pēc tā, kad sezonas starts tomēr nav izdevies un tikai pateicoties šīm te pārspēlēm arī paliek virslīgā šī komanda, jo parasti jau pēdējā vieta krīt ārā. Nu, te ir no sērijas, ka kamēr virslīgā visiem zaudē tā klusiskā pēlē, kā kaut kādu lielu uzvaru it kā izcini, tā uzreiz ir debesis, jā, un tas tā. Nu, var teikt, man nekas nav pret latviešiem, pats esmu latvies, bet tipiskajā Latvētī no sērijas, jā, tā kā. Tagad tā, un nākamais pie Ziemeļamerikas ne tikai mums šogad asociējās ar Kristapa Porziņģa tīkļuņu dedzināšanu un līmešanu pie vairoga, bet ir liels rekords sasniegs. Golden State Warriors ir fantastiski iesākusi sezonu, izcīnot 16 uzvaras 16 spēlēs, un tas ir jauns rekords, un simboliski, ka šis rekords tika sasniegts pret, var teikt, šī brīža NBA leģendu, nu jau norētā Kobe Bryantu, kurš arī šajā spēlē aizvadījā iespējams karjerā sliktāko spēli, realizēja tikai vienu no 14 metieniem, un Golden State Warriors pārliecinoši uzvarēja šo spēli 111-77 un sasniedza NBA rekordu uzvarēto spēļu skaitā un 0 zaudējumu 16 uzvaras iespējīgi. Par to spēli var teikt tā, ka no Kobes palicis tikai vārds, diemžēl, šobrīd tā izskatās. Tā ir, jā. Tieši tā šobrīd.
Nu ko, vēl mums beigās ir šis. Es varu saderēt, ka? Kā jums ir derība? Jā, pagājušajā nedēļā mums sākās jaunās decembra derības, kurās mēs derējām, vai ATP World Tours finālā iekļūs gan Federers, gan Djokovic. Es teicu, ka iekļūs, Niks teica, ka nē. Un atkal es ar savu optimismu esmu izvirzījies vadībā, un šajā nedēļā tad mums jaunas derības. Un derības ir svētdien liels boksa mačs priekšā, Fūrijs, kurš ir ļoti tāds, ka Balamute tieši tā cīnīsies pret Kličko, un derībos ir tādas, vai boksa mačās ar Fūriju un Kličko būs mazāk vai vairāk par 8 raundiem, un es saku, ka būs mazāk. Jānis saka. Nu, man jāsaka, ka vairāk, jā, nu, 8 raundi, tas tāds, ņemot vairāk, tas ir smags var boksa, tomēr tad parasti, tu parasti tur nav langas boksa. Parasti līdz 12 raundam un tehnisko nokautu cik svināt uzver. Labi, sadaram lielu pārsīt rokas saspiedienu. Pagaidām, kā tad tagad ir šitās pēdējās būs derības, jā? Šajā gadā šīs te būs pēdējās, un tātad decembra mēnesī zaudētājiem, kā mēs pagājušajā reizi uzzinājām ar slēpiem, 10 reizes. Jā. Jā. Jāapslēpa, o jāapiet, lai kā to visdrīzāk teikt. Kā varētu teikt. Pagaidu, es kaut ko nokavēju, pagājušajā nebija bitaču, tas hokeja fonds. To jau esmu zaudējis, to, to, to jau Niks zaudēja, tas būs, jā. Tieši tā. Ā, tas jau tev ir jādara. Jā, jā pie jaunās derībām, tagad jaunās aiziet un jau otrās. Tā ir, ka vienreiz neesmu bijis. Jāsako līdzi, jāsako līdzi. Pagājušajā nebija, man likās, ka tās derības noslēdzās šoreiz, ne, tagad ir jaunās derības. Jaunās. Skaidrs, nu, radis. Un kam vēl jāsako līdzi līdz nākamajai ceturtdienai, kā notikumu sportā? Noteikti jāpiemina Kamaniņu sports, jāsako līdzi, tad startiem pirmajam sezonas arī bobslejs sezona sākās, skeleton sezona sākās. Īsāk sakot, visi ziemas sporta, jau var teikt, sāka šajā nogalē, tā kā sekojot ziemas sportam tikai un, protams, arī Kristaps Purziņš. Protams. Nu, tam jau tur iet viss pilnīgi tā kā vajag, ne? Jā. Jānis Asars, Niks Gagalēts bija šeit, Radio Rinks ceturtdienā. Mēs tiekamies nākam ceturtdien, pulksteni sešos. Čau. 5 LV.